Re, viss ēters ir te! 20. janvārs ir ļoti nozīmīga diena arī mums pašiem. Diena, kurā godinām mūsu barikāžu laika varoņus. Šokar Zaķu salā kvēlo simbolisks uguns, kuras 1991. Gada janvāra notikuma atcerēja un barikāžu dalībnieku piemiņai. Pirms 30 gadiem 20. janvārs bija barikāžu laika kulminācija – traģiska. Jo vakars atnāca ar traģiskām ziņām nošauti 5 cilvēki un vairāk nekā 10 ievainoti. Padomju milicijas spēcvienība OMON sarīkoja provokāciju, uzbruka iekšlietu ministrijai, lai apslāpētu tautas vēlmi pēc neatkarības. Un kā šodien godināja barikāžu aizstāvis, atskatījās kolēģe Judīte Čunka. Basteikalns šoreiz pavisam kluss, nekādu oficiālu atceres pasākumu un delegāciju. Nāk individuāli, noliek ziedus un ātri dodas prom. Barikādēs kritušo piemiņu valsts augstākās amatpersonas godināja arī pie brīvības pieminekļa un otrajos mežkapos. Kā uzsvēra valsts prezidents, tie, kuri aizstāvēja Latviju, piedalījās barikādēs, veda tehniku un pārtiku, ir varoņi. Šī vienotības izjūta ir palikusi, un tā mums ir arī vajadzības gadījumā, ka tiešām ir liela vajadzība, kad ir ārējais apdraudējums vai arī ļoti būtisks iekšējais apdraudējums. Mums ir atkal, es teiktu tā, jāsavēlkas dūrē, lai izturētu to un uzvarētu. 13. janvāra rītā pēc padomu karaspēku uzbrukuma Viļņas televīzijas torņa aizstāvjiem Latvijas Tautas fronts vadītājs Dainis Īvāns radio aicināja iedzīvotājus pulcēties Doma laukumā, lai nosargātu izcīnīto neatkarību. Sirds notrīsēja tādā pat laimē, priekā šajos drūmajos apstākļos, ka izjūt no Latvijas radio mājas Doma laukumā, kurš pirms brīža bija pilnīgi tukšs, es pēkšņi ieraudzīju, ka ir 100 cilvēki. Un kad cilvēki steidzas no tuvējām mājām, augstākā padomē, ka nāca šis Odisei Kostandas tā kā jautājošais teikums vai celsim barikādus, kuram momentāli tajā brīdī visi piekrita. 20. janvāra traģiskā ziņa, ka OMON uzbrucis iekšlietu ministrijai un ir nošauti cilvēki, Daini Īvānu sasniedza Amerikas Savienotajās valstīs. Tur viņš uzturējās ar īpašu augstākās padomas pilnvaru – pārstāvēt Latviju pasaules parlamentos un meklēt atbalstu. Kad es iegāju rīta pustumsā šajā Vašingtonas valsts radio studijā, melnādainais durvisargs portījā televizorā tieši tajā brīdī skatījās kadrs no Rīgas, ko es vēl nebiju redzējis, ar trasējošām lodēm, ar šāvieniem, ar sašautu autobusu, kas bija pie Ļeņinekļa pievilkts apskatei. Un nākošajā kadrā bija tāda ārkārtīgi skaista cilvēku ķēde, kuri bija sadevušies elkoņos. Pēc tikšanās ar Kanādas ārlietu ministru Džo Klārku, drīz vien Kanādas parlaments ieviesa sankcijas pret Padomju Savienību, tika apturēta padomju kuģu iekraušana Kanādas ostās. Tas Padomju Savienībai, kurai bija vajadzīga šī ārzemju pārtikas un finansiālā un visvisāda palīdzība, bija milzīgs trieciens. Arī amerikāņu senāts kongress pieņēma mums atbalstošas rezolūcijas un arī pieņēma lēmumu par sankciju uzsākšanu. Man liekas, tas bija pirmais tāds precedents pasaules politikas vēsturē, kad rietumu valstis uzsāk izmantot nu tādu piespiešanas mehānismu kā sankcijas pret Kremļa režīmu, kas nostrādāja ļoti efektīvi. Barikādes bija viena no tautas augstākajām varonības izpausmēm. Iededzinot sveces, saka Sandra Kalniete. Kad notika apšauda piekšlietu ministrijas, viņa bija viesnīcā Rīdzene, kur kopā ar Anatoliju Gorbunovu piedalījās vakariņās par godu Polijas Seima maršalam Andžejam Steļmahovskim. Kaut kur ap 11. naktī, kad jau viss bija noklusis cauri šeit parkam, un tobrīd es nezināju, ka es eju garam tām vietām, kur tika nošauti arī mani draugi. Un tur pār barikādēm es kāpu un nonācu līdz augstākajai padomei, kur es faktiski biju viena no pirmajām, kas no notikuma vietas pastāstīja, kas ir noticis. Ja padomu režīma provokācijas būtu izdevušās, Maskava varētu izsludināt ārkārtas stāvokli Latvijā un paturēt PSRS sastāvā. Judīte Čunka, Igars Kovļevskis, Latvijas televīzija.